Re, viss ēters ir te! Pirmajā adventē uguns izpostīs Strazdes lietišķās mākslas audēju kolektīva telpas. Kolektīvs ir sanākais Talsu novadā un audējas telpas dēvē par auža māju. Uguns nopostījusi vairākus iesāktus audēju darbus, stelles palika neskartas un šodien vietējie Strazdes ļaudis talkā tās palīdzēja pārnest uz citām pagaidu telpām. Strazde, ko pirmsvētku laikā mēdz dēvēt par rūķu ciemu, jau šobrīd saposta svētkiem. Baltais sniegs rada gaišu noskaņu, taču lielā egli šonedēļ tiks iedegta pavisam klusi, jo vietējos pārsteigušas negaidītas rūpes. Šorīt viņi pulcējās talkai. 11 audēju stēles uguns nav sadedzinājusi, taču tās ar steigu no ēkas jāiznes. Diezgan bīstami vēl ir bēniņa stāv pārsegums un jumts, kurš var arī ar mitrumu, ar sniegu uzgāsties stellēm virsū. Senākās stēles šeit ir no 1800. Gada. Visas tiek izjauktas pa daļām un nestas ārā, kur tās cik iespējams talcinieki nomazgā no sodrējiem. Tikmēr audējas seko līdzi, lai nesajūk steļu daļas un tās vēlāk kopā saliekamas. Liela daļa ir izdarīta šodien. Pulcējāmies 10. Un jau paskat 12. Jau vīrā stēles uz jaunām mājām, bet tās pagaidu māja tāda zaļā zālīte tepat pagastā. Un liksim kopā. Pilnīgi bez visiem materiāliem, gatavajiem un iesāktiem darbiem palikušas tieši 2 gados vecākās kundzes Strazdes goda audējas. Pārdzīvojumu un cienījumā gadu skaita dēļ viņas talkā nepiedalījās. Un tagad man daktārs saka, man jāiet gulēt, man jāmiek ciet, bet es nevaru. Nu labi, ka es neesmu redzējis ne tur tos melos caurums, ne tur tos viss. Es domāju, ka jūs jau ilgi nesārosiet drīz vien, kad varēs jau ķersieties pie darbiem. Nu, bet skaidrs, dziesmas nāk, izstādes nāk. Uguns sabojājas visu iedzīvi, tāpēc audējas cer, ka varbūt kāds varētu palīdzēt ar plauktiem, groziem, krēsliem un citām mantām. Viņas jau nolēmušas, ka audējas, kam vēl palikušas spoles, tās liks kopējā katlā un austvarēs visas. Bet iespējams mājās palikušie darbi nonāks labdarības izsolē. Tikmēr dziesmu un deju svētkiem iesāktie darbi izpostīti. Ņēmām senatnīgo segu variantus ar etniskiem rakstiem, bet modernizēt. Gribējām tā kā pārsteigumu uz dziesmu svētku atlases izstādi, kad mums būs kaut kas tāds savādāks, jau bez tā, ko mēs jau ikdienā darījām. Nu, jādomā kaut kas cits, bet uz dziesmu svētkiem mēs brauksim. Savu auža māju zaudēja ne tikai audējas, bet divām ģimenēm izpostīta dzīvesvieta un vietējie palikuši bez vienīgā pārtikas veikala, kas ciemam ļoti svarīgs. Jo tuvākais vismaz 6 km attālumā. Bez mājām palikušajām ģimenēm pašvaldība nodrošinājusi dzīvesvietu un tā meklēs risinājumus, ko darīt ar nodegušo ēku. Šobrīd ir jāatrisina primārais, jāsaglāb tā ēka, lai nu, vismaz sniegi un lieta netiktu iekšā. Jāmēģina tikt pie pagaidu jumta, tas ir nu, brezents plēva. Kas. Atbildīgā dienesta veiks izmeklēšanu, lai saprastu, kas izraisīja ugunsgrēku. Naktī uz pirmdienu nopostītā ēka ir daļa no Strazdes mūžas kompleksa, un šis ir jau 3. Senais nams, kas pēdējos 12 gados nodedzis. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, Ģirds Grenovičs, TV9 Pakalni.